Labdien, otrdienā, un šodien nevalsts organizācija televīzijā mūsu ciemiņš ir Āris Ādlers, Latvijas lauku foruma valdes loceklis un Latvijas zaļās kustības pārstāvis. Es pareizi to stādīju priekšā. Vēl varētu dažādas... Nu, kā mēs nevarētu apsaukt vēl? Es strādāju arī Latvijas platformā attīstības sadarbībai. Jā. Un vēl dažādās organizācijās, gan kā brīvprātīgais, gan kā dažādas amatpersonas, amatus ieņem, bet šeit... Pat amatpersona, tik vēl? Nu, viss kaut kas, jā. Bet viss kaut kas. Pārāk sarežģīti. Tad tu esi vienkārši cilvēks, kurš visu cenšās piedalīties un iesaistīt. Jā. Ok, bet es saprotu, ka šodien mūsu sarunas tēma tad būs par Latvijas lauku fórumu, kurš organizē vienu pasākumu prezidentūras ietvaros. Pastāst ar mums. Nu, es negribētu teikt, ka tas ir viens pasākums prezidentūras ietvaros. Tas ir pasākums, kas ir, man šķiet, ka daudz lielāks un daudz grandiozāks, un kā tikai... lai viņu nosaukt par prezidentūras ietvaros un vienu pasākumu. Okay. Mēs labi, kā mēs viņu apsauksim tad? Nosauksim lai mums būtu pietiekoši, ja? Jā, tieši tā arī mēs viņu nosauksim, ka tas ir jau otrais Latvijas lauku kopienu parlaments. Uh-huh. Un tā ir tradīcija, nu jau šobrīd izveidojusies kā tradīcija, par cik jau tas ir otrais kopienu parlaments, uh-huh. kuru mēs organizējam kopā Latvijas lauku fórums, kopā ar saviem sadarbības partneriem, respektīvi organizācijām un iestādēm, kurus interesē lauki, uh-huh. mazpilsētas, lauku kopienas un viņu nākotne uh-huh. arī pēc 15., 16. un 17. gada. Uh-huh. Un jā, mums šim pasākumam tik tiešām šogad, par cik Latvija prezidējošā valsts, uh-huh. mēs viņam ar ļoti lielu godu un prieku pievienojam arī šo dzirdnekmeni. Tas ir prezidentūras pasākums, prezidentūras simbols, un jā, šis lauku kopienu parlaments ir atzīts par labu esam, lai viņš tiktu iekļauts prezidentūras oficiālo pasākumu kalendārā, respektīvi viens no desmit NVO rīkotajiem pasākumiem. Uh-huh. Skaidrs. Tad saprot, ka viņiem būs arī būs starptautiski tātad piešprice, jā? Viņiem būs būtiski starptautiski piešprice, jo ļoti liela daļa parlamenta locekļi vai dalībnieku būs no pirmkārtam no Eiropas Savienības valstīm, otram kārtam arī no Austrum partnerības valstīm, gan arī no Balkāniem. Un ja viss notiks, kā mēs vēlamies, tad arī šajā kopienu parlamentā piedalīsies arī kāds pārstāvs no Āfrikas un varbūt no Āzijas un tādām valstīm. Uh-huh. Un kāda tēma tad ir šogad šī pasākuma? Šogad tēma, tā lielā tēma, par ko mēs vispār runājam kopienu parlamentā, ir par lauku ilgtspēju. Bet tā konkrētā lauku kopienu parlamenta nosaukums ir saistīts ar attīstības priekšnosacījumu radīšanu lauku teritorijās un mazpilsētās. Un viņam ir trīs lielās apakštēmas. Pirmā ir lauku ekonomika. Un tās devums mūsu vai arī Eiropas Savienības lauku devums kopīgās Eiropas konkurētspējas uh-huh. veicināšanai. Otrā tēma ir pakalpojumu pieejamība, bet pakalpojumu pieejamība no pilsoniskās iniciatīvas viedokļa. Ar to mēs saprotam laukiem sāpīgo stāstu par to, ka attīstība koncentrējās šobrīd vismazam Nacionāla attīstības plānā 9+21, tātad 9 lielās pilsētas un 21 attīstības centrs laukot pārējā teritorijā. Šīs investīcijas ir paredzētas ļoti minimāli vai pavisam nemaz, un tāpēc ir jādomā par to, ko darīt ar tām teritorijām vai tiem cilvēkiem, kas dzīvo ārpus šīm vietām 9+21, un vienīgā atbilde ir pilsoniskās iniciatīvas un sabiedrisko organizāciju iesaistīšanās pakalpojumu sniegšanā. Un tad tā būs tā otra tēma, un trešā tēma ir mobilitāte, radošums laukos un arī pilsētas un lauku
miedarbību, stāsti par iedzīvotāju migrāciju no laukiem uz pilsētām, no pilsētām uz laukiem. Tā ir ļoti aktuāla tēma, man liekas, ka pat šobrīd aktuālāk un veicināmāk lieta. Mēs zinām, ka ļoti daudz ģimenes tik tiešām pārvācās no pilsētām dzīvot laukos. Jaunas ģimenes tādas, kuras nekad nav pat dzīvojušas laukos. Un tā būs tēma, kuru mēs arī celsim gaismā šajā parlamentā. Skaidrs, bet tā kā šis būs starptautisks pasākums, tad pirmais tāds jautājums, ko es gribētu tad precizēt šajā starptautiskā un Eiropas kontekstā, ja, tieši par lauku un pilsētu definīciju, jo principā ir ļoti būtiska atšķirība starp Eiropas lauku definīciju un Latvijas lauku definīciju. Ja mēs, teiksim, šī brīdī tad aplūkojam Eiropas definīciju, tad jebkura mazpilsēta pilsēta, tad līdz 50 tūkstošie dzīvotāji, tie ir lauki. Kā šajā gadījumā, teiksim, jūs domājat, teiksim, šo problēmu, varbūt vai tā nav problēma, bet vienkārši integrēt šajā Latvijas, teiksim, kontekstā? Nu, Latvijai par šo jautājumu skalda prātus ļoti daudz šobrīd organizācijas. Un viens no, un šī aktualitāte ļoti liela. Mēs kā sabiedriska organizācija Latvijas lauku fórums ļoti, nu, neskaldam matus par to, kas ir kas. Stāsts ir par, jo mūsu būtība un tas, par ko mēs iestājamies, ir jā. Darbs un sadarbība jebkurā formātā. Nu jā, bet tu pieminēji NAPU, bet mēs vienkārši jā, šī Latvijai mēs esam sev definējuši, ka mūsu prioritārās teritorijas ir tik tiešām 9+21, kas ir tās ir teritorijas, par ko mēs šobrīd tik ļoti neturam rūpi, bet tā ir pat laikā lauku fóruma, jo ir skaidrs, ka lielā tāda attīstības plānošanas kontekstā tās būs tās, kuras dažādas investīcijas iegūs attīstībai nepieciešamās investīcijas no dažādiem finanšu instrumentiem. Šobrīd tā aktuālā iniciatīva un aktuālā izdzīvošanas iniciatīva un pilsoniskā balss ir stāsts par to visām tām teritorijām, kas ir ārpus šiem attīstības centriem, jo man gribas par nožēlu teikt, ka nu, nekas cits neatliks šīm pārējām vietām. Ja paši nedarīs, tad neviens nenāks un nedarīs. Nu, vismaz līdz nākamajam plānošanas periodam. Kontekstā ar citām Eiropas valstīm, protams, tās izpratnes ir dažādas un tik tiešām mūsu mērogiem pat diezgan normāli lieluma pilsētas ar 5000, 10000 citās valstīs ir ciemi, bet mēs šo neuzskatām vai neuzstādām kā prioritāro uzdevumu šobrīd notifinēt, kas tad ir lauka un kas tad ir pilsēta. Skaidrs. Labi, varbūt nedaudz tomēr, teiksim, pieminēju, teiksim, par šīm te trīs pamatu, teiksim, jautājumiem, kuries jūs taisties diskutēt, ja? Varbūt nedaudz tad padziļinātāk vienkārši, kas ir paredzēts, teiksim, lauku ekonomikas tātad devums vienkārši tieši Latvijas kontekstā, kā mēs šajā brīdī diskutēsim, un šajā brīdī, teiksim, arī starptautiskā kontekstā, jo tā kā ņemot vairāk, teiksim, to, kad ir ļoti liels dalībnieku skaits, ja? Kas tad ir mūsu šajā brīdī, tātad message, jeb ziņa, nevis, es gribētu teikt, Latvijas mērogā, Latvijas saprotam, mēs visi saprotam, bet tieši Eiropas mērogā, kas ir mūsu šajā gadījumā, šajā pirmajā sadaļā? Es gribētu teikt, ka mums šobrīd, mēs jau varam pilnīgi noteikt pilnu atbildības ziņu teikt, ka ir grūti vairāk identificēt vispār Latvijas mērogu. Tieši attiecībā uz plānošanu un uz lauku telpas plānošanu mēs jau sen esam Eiropas Savienības kontekstā. Un lai arī cik grūti to ir atzīt, tad normatīvā bāze un atbalsts vai neatbalsts kaut kādām iniciatīvām kontekstā ar Latvijas lauku attīstību
viņš iet roku rokā ar Eiropas Savienības mērogu. Jo tie attīstības procesi ir visiem, vai attīstību premzējošās lietas, visiem ir vienādas. Protams, ka ir kaut kādi tie ir geogrāfiski aspekti, par ko mēs varam runāt, ja mēs runājam, salīdzinām mūsu ar Dienvidu Eiropu vai kaut kādiem Kalnēnas reģioniem, bet ja mēs runājam par tādām globālām lietām, tad mēs runājam par lauku teritoriju respektīvi to, ka cilvēku paliek mazāk un mazāk. Tas ir visur, tie cilvēki koncentrējās pilsētās vai arvien lielākās un lielākās pilsētās, bet kas atkal jau sāk radīt jau citas problēmas saistībā ar vides degradāciju un tā tālāk un tā joprojām. Tad tie lauku attīstības pamat lietas ir un pamat virzienu un pamat uzstādījumu ir stāsts par apdzīvotības saglabāšanu vai lauku kā dzīves telpas saglabāšanu tagad un arī nākotnē. Respektīvi, lauku attīstības speciālisti vai šie entuziasti nerunā par to, ka mēs runājam par kaut kādu ekonomiskās aktivitātes intensifikāciju vai lauksaimniecības attīstību. Mēs runājam tiešām par lauku telpas kā dzīves telpas attīstību. Mm-hmm. Par šīm lietām runā visā Eiropas Savienībā. Un šī aktualitāte ir arvien lielāka un lielāka. Un tieši šajā kontekstā mēs arī analizējam visas šīs tēmas. Pirmkārt, lauka ekonomika. Tas nozīmē, ka mēs runājam nevis par industriālo lauka ekonomiku, bet mēs runājam par tām mazajām aktivitātēm, ko var darīt laukos. Tas ir stāsts par jau sen jau no 8. Gada, kur mēs darbojamies ar lauku mājasžotājiem, vietējiem ražotājiem, vietējiem produktiem. Tās ir inovatīvas ekonomiskās aktivitātes, attālinātais darbs, ko saistībā ar informācijas komunikācijas tehnoloģijām var attīstīt laukos. Mēs varam runāt arī par dažādiem specifiskiem turisma virzieniem, kas ir piemēroti Latvijai. Tas ir par dažādām radošu industriju attīstību lauku teritorijās un tā tālāk un tā joprojām. Protams, ka kontekstā ar pilsonisko sabiedrību un pakalpojumu pieejamību, te ir stāsts par kopienu sadarbību, cilvēku ciešāku sadarbību, jo, ja mēs runājam no tāda plānošanas perspektīvas, tad ir visiem zināms pakalpojumu grozs, ko nosaka vidas reģionālās attīstības ministrija, kaut kādu kritēriju par pieejamību, attālumiem un tā tālāk un tā joprojām. Mēs runājam par pilsonisko iniciatīvu un pakalpojumu nodrošināšanu, tad te jau mēs varam runāt par ļoti lokāliem risinājumiem, par spēju komunicēt tik ļoti, lai varētu nodrošināt, piemēram, pašiem savu transportu uz tuvākiem attīstības centriem. Ja? Tas ir kopienu skolu izveida un ļoti daudz dažādu citādu lokālu pakalpojumu, par kuriem zina tikai iedzīvotāji. Tā ir labā praksija, kas šobrīd notiek Latvijā un Eiropā. Tās ir tās lietas, ko mēs varam pārņemt viens no otra. Un tie ir tādi tīri praktiski, un, protams, arī instrumenti, kas viņus šo lietu attīstību vai nu kavē vai nu veic. Jā. Ka šajā sadaļā, kas būs galvenie, teiksim, runātāji no Latvijas puses? Kas ir paredzēta? Kādas šobrīd galvenās tēmas? Tu pieminēji šajā gadījumā labo praksi vispār, jā. Es esmu laiku pieminījis, laiku varam, es neesmu dzirdējis tos maģiskos vārdus līderprogrammu, jā. Šajā brīdī, jā. Vai tu nebūs kaut kādas labās praksas stāst arī par šajā kontekstā? Būs. Jāsaprot, ka Latvijas lauku fórums nav tas, kurš vienīgais organizē šo pasauli. Jā. Lai Latvijas lauku kopienu parlaments taptu, tur izveidot Latvijas lauku kopienu parlamentu padomu. Un šī gadījumā ir jārunā par to, ka tā ir tāda platforma, kurā ir iekšā gan dažādi nacionāli mērogās nevalstiskā organizācija pārstāvi, gan arī pāris SOR koordinācijas centrs, gan zemkopības ministrija, gan reģionālās attīstības ministrija, gan arī Zemnieku federācija un daudz citas organizācijas vai iestādes, kurām rūp šī lauka attīstība. Nu, un tad tas galvenais stāsts ir par to, ka šobrīd ir grūti identificēt par to, kas tiks runāts, jo mums tūlītās šonedēļ tieši notiks kopienu parlamenta
padomes sēde. Visi šie cilvēki, kas ir šajā padomē, nāks kopā un mēs domāsim par labākiem veidiem, kā cilvēkus iesaistīt kvalitatīvi šo diskusiju tā kā ritināšanu. Es paredzu, ka šeit būs, mēs aicināsim gan praktiķus, kur būs kaut kāda stāsti par praktiskām pieejām vai pieredzēm, ko ir cilvēki īstenojuši. Es ļoti ceru, ka mūsu pasākumu kuplinās arī akadēmiķi. Es zinu, ka viņi ir uzrunāti, viņi ir gatavi vēl nāk. Cilvēki, kas spēt no universitātēm lauka telpas attīstību un dažādu perspektīvu pētījumu. Līdz ar to tā buķete vai tas veids, kādā veidā mēs runāsim par šīm tēmām un kā mēs nonāksim līdz laukovienu parlamentu rezolūcijai, būs dažādi. Bet cilvēkiem, kas ir gatavi piedalīties un kas jau ir pieteikušies, viņus sagaida ļoti dažāda formāta runas un dažāda formāta iesaistas pasākumi. Nevar teikt, ka tas būs akadēmiski lasījumi, tās nebūs tikai pieredzes apmaiņas, domāju, tas būs tāds nopietns miksls, par kuru mēs tik tiešām spriedīsim šo ceturtdienu, tas jau ir parīt kopā, un tad arī redzēs, kā precīzi tas viss izskatīsies. Bet tie apakštēm uzstādījumi arī ir zinām, viņus var apskatīt lauku fórumu mājaslapā, kas ir www.laukuforums.lv. Un man pat būtu grūti viņu šobrīd nosaukt no galvas, bet viņi ir arī ciešā mērā korelē prezidentūras uzstādījumiem. Jāsaprot, ka šis būs arī tāds lauku cilvēku ziņojums Eiropai no Latvijas kā prezidējošās valsts. Jā. Skaidrs. Un te saprotu vienkārši arī pa pārējām divām, teiksim, sadaļām, tad nu, to, ko tev vairam izstāstīt, tas varētu attiekties arī uz pārējām divām sadaļām. Tieši tā. Varbūt šajā gadījumā atbildēsim vēl uz vienu jautājumu, kas mums ienācies, ir, kur var pieteikties pasākumam vai vispār var pieteikties? Jā, vēl var pieteikt pasākumam. Kā jau es teicu, ir mājaslapa www.laukuforums.lv, tur var apskatīties aicinājumu pieteikties uz šo laukovienu parlamentu. Vēl reģistrācija ir atvērta, bet patiesībā jau lielākā puse cilvēku ir pieteikušies. Tā kā, ja ir vēlami piedalīties. Mums ir lielākā puse, cik pat cilvēku mēs gaidām apmēram 250 cilvēkus uz šo pasākumu. Šobrīd jau ir pieteikušies, ja nemaldos, vairāk kā 150 cilvēki. Līdz ar to tā kā ir vēl tikai apmēram 100 vietas, un tas nozīmē, ka jāpasteidzās. Jo vēl arī šajā mājaslapā var pieteikties otrajam nozīmīgajam pasākumam, kas notiek paralēli šim laukopēdu parlamentam, kas ir attīstības fórums, kas ir arī saistībā ar to, ka šobrīd ir attīstības sadarbības gads. Jā. Šiem cilvēkiem, kas būs atbraukuši uz laukopēdu parlamentu, būs ļoti liels iespējas piedalīties šajā. Man ir jāsaka, ka tikpat grandiozā paralēlajā pasākumā, turpat Līgatnē, attīstības fórumā, kuru mēs jau skatīsimies, nu, kā, es saku, pat vēl globālākus jautājumus, bet vēl lokālāk. Jā, to mēs varēsim iniciēt jautāt, bet lai būtu skaidrs, ka tajā mājaslapā ir divi iespēja pieteikties diviem pasākumiem, jo lai nebūtu tā jaukšana. Tur viens ir būs kopienu parlaments, tas notiks, tas sākās 3. jūnijā, attīstības fórums 4. jūnijā. Izstāstot, tad tīrtni organizatoriskās puses, cik dienas, cik ilgi un tā tālāk. Jā, pasākums notiek no 3. līdz 5. jūnijam. Jā. Līgatne. Mums ir šobrīd izveidojusies ļoti labi sadarbojot Līgatnes pašvaldību. Šajā trīs dienu pasākumā mēs tiešām gaidām apmēram kopās 250 cilvēkus un būs kā minimums 20 dažādu citu valstu pārstāvju, bet to dalībnieku skaits no citām valstīm būs apmēram 50, jā. Tā proporcija tā arī būtu 200 apmēram Latvijas pārstāvju un 50 citu valstu pārstāvju. Pirmajā dienā ir parlaments, otrā dienā pārsvarā ir attīstības fórums, trešajā dienā būs iespēja
ne tikai būt pašā līgatnē, bet arī izbraukt apkārtni, jo tā kā pa bijušo Cēsu rajonu, tad iespējams, ka mēs brauksim vēl uz ārējušiem, tas arī vēl nav līdz galam skaidri šie maršruti, bet šeit gan būs iespēja iepazīties ar šo pieminēto jau arī līderu lietu, ar ko Latvijas lauku fórums asociējās, jo nav jau noslēpums, ka lielākā daļa aktivitāšu šobrīd, īpaši infrastruktūras aktivitāšu, tiek īstenotas vai iepriekšējā periodā tika īstenotas ar līderu finansējumu vai ar līderu pieeju. Šajā parlamentā arī būs sadaļa tieši vietējām rīcības grupām, vietējām rīcības grupu pārstāvjiem. Otrajā dienā, vai nu viņš būs kā atsevišķu pasākumu, šobrīd mēs vēl runājam ar valsts lauku tīklu, kādā veidā vislabāk to noorganizēt, bet ir skaidrs, ka šis 15. Gads ir ļoti nozīmīgs arī vietējām rīcības grupām, jo beidzās viens plānošanas periods, šobrīd viņš strādā. Viņš jau pagājušot beidzās, jā. Vēl projekti tiek īsti. Nu, labi paliek kaut kur, jā. Jā, tur, kur naudas ir palikušas tā kā vēl pāri, šobrīd strādā pie jaunajām stratēģijām, un tā kā trīs tas tiks laist gaisā, mainīsies arī organizācijas, notiek apvienošanās, notiek dalīšanās, un tā kā vasarā par šīm lietām arī varēs uzzināt, un tas arī viss tiks iekļauts kā lauku. Darīja darba programmā kaut kur. Skaidrs un vēl tehniskā puse, kā ar līgatni, tie visi cilvēki var palikt par nakti, vai tas kaut kas, kā tas tiks organizēts? Jā, loģistika. Loģistika, jā, gribēju pajautāt par loģistiku. Ēst, dost? Dost ēst. Daļa cilvēku gulēs apkārtējos viesnamos, daļa cilvēku gulēs rehabilitācijas centrā. Ja nebūs vietas, tad mēs organizējam ar līgatnes pašvaldību ar iespēju palikt kaut kur pie ģimenēm, kādām viesmīlīgām. Ēšana būs nodrošināta. Īpaši cilvēkiem, kas būs reģistrējušies un kam būs apstiprināta šī reģistrācija, bet tieši to kopienu parlamenta daļu mēs plānojam organizēt diezgan atvērtu pat cilvēkiem, kuri, jo par cik ir šīs trīs tēmas un ir pilnīgi skaidrs laika grafiks, no kura līdz kuram būs kura tēma. Respektīvi, tā mūsu ideja, protams, aicināt cilvēkus, kuri var atļauties trīs dienas veltīt kopienu parlamentam, braukt uz visām trijām dienām, ja viņi būs reģistrējušies un viņiem būs apstiprināta šī dalība, tad mēs nodrošināsim viņiem gan gulēšanu, gan ēšanu, gan arī izbraucienus visu pārējo, bet tiem cilvēkiem, kuriem nebūs atradusies reģistrēto cilvēku vieta, tad viņi vienalga var braukt un piedalīties. Līgatnē ir diezgan liela zāle, var ierasties pietiekam daudz cilvēku, un ja ir interesi par vienu vai otru tēmu, tad var atbraukt tikai uz vienu no pasākumu daļām, un jo mūsu mērķis ir uzrunāt tos cilvēkus, kam ir interesi par tēmu, nevis respektīvi strādāt uz to, lai būtu pēc iespējas masveidīgāks pasākums. Tas, ka interesi ir, tas jau ir pilnīgi skaidrs, jo ja šobrīd aprīļa sākumā divas mēnešus pirms pasākuma jau ir vairāk kā pusi cilvēku reģistrējušies, tas ir ļoti labi, tātad interesi ir. Skaidrs. Vēl kā būs, teiksim, ja cilvēks nepārvalda perfektā angļu valodu? Būs nodrošināta sinhronā tulkošana. Būs nodrošināta. Jā. Tas nozīmē, teiksim, to, ka, ja gadījumā, teiksim, cilvēki ir problēmas ar angļu valodu, tad jūs varbūt, ka darba valoda būs angļu valoda, jā? Vai nebūs? Būs dubulti. Par cik ir notiek paralēlā tulkošana, tad pamatā būs, man ir jāsaka, ka uzrunas notiks vai pasākuma vadīšana notiks latviski. Tomēr, jā. Tas tomēr jāsaprot, jo mēs esam rīkojuši lauku kopienām, par cik tā galvenā cilvēku skaits ir pūs no Latvijas, tomēr. Jā. Mēs nodrošinām pilnu tulkojumu, lai cilvēki, no, par cik būs liela, daudz arī no citām valstīm, mēs to tulkojumu nodrošinām, bet latvieši šajā kopienu parlamentā jutīsies tomēr kā Latvijā. Tā, skaidrs, labi. Ko es, protams, nevaru nepaprasīt, tad tu pieminēji, teiksim, ka būs cilvēki no Āfrikas, būs cilvēki tad vēl no Austrumu partnerības valstīm, tad kāda varētu būt šiem cilvēkiem pievienotā vērtība šim pasākumam? Pamatā viņi brauks uz attīstības fórumu, jā, bet par cik
loģistika atbraukšanai no Āfrikas vai no Āzijas nav tik viegli atbraukt uz precīzi uz to laiku, kad attīstības fórums sākās un kad viņi beidzās, tad mēs redzam, ka viņi brauks uz šejien. Un mēs viņus ļoti aicināsim arī piedalīties arī tajās pasākumos, par cik tā angļu valodas būs, un tā tulkošana nodrošināt piedalīties un skatīties, es mazam, to Eiropas Savienības pieredzi. Tas, ko viņi var darīt, un īpaši no Austrumu partnerības valstīm, es domāju, ka viņiem vajadzētu būt ļoti interesants. Man ir grūti pateikt par Āfrikas pieredzi vai Āzijas pieredzi, bet Austrumu partnerības tāds kā Moldova, Ukraina un Gruzija, viņi ir daudz tuvāki mentāli mums un dažādi savādāk vēsturiski, nekā mums liekas. Un gan mums ir vērts paskatīties uz to, ko viņi dara un kādā attīstības fāzē viņi ir saistībā ar lauku attīstību, un arī viņiem ir vērts atbraukt uz šejien un ņemt tās labās prakses un mēģināt izvairīties no tām sliktajām lietām, ko mēs esam piedzīvojuši, tai skaitā esot Eiropas Savienībā. Tas, ka viņiem ir interesi un ka mums ir sadarbības potenciāls, tas ir pilnīgi skaidrs, jo lauku fórums 14. gadā pagājušajā gadā īstenoja vienu diezgan vērienīgu un atzinību guvušu projektu sadarbībā ar Moldovu Ziemeļu reģionu, kur mēs tik tiešām braucām un stāstījām par tām iniciatīvām, pilsoniskām iniciatīvām, ko mēs šeit darām, ko mēs varam darīt, kādā veidā var veidot partnerības, kā var partnerībā strādāt pie dažādiem attīstības jautājumiem, iekļaujoši, un tas ir tas, kas viņiem ļoti, ļoti interesē, un kur mēs varam sniegt atbalstu, un arī viņi mums var sniegt savus labās lietas, jo tas kultūras, tas 20 gadu, lai arī mēs neesam šķirti, mēs esam gājuši dažādas attīstības ceļus brīžiem, bet mums ir daudz vairāk kopīgi, nekā mums liekas. Es domāju, vienīgais tad šajā brīdī, teiksim, kur pašā sāram nobeigumā varbūt tiem cilvēkiem, kuri ieinteresē šis te pasākums, varbūt tāds pāris uzmundrinoši vārdi, ja? Kāpēc viņiem tomēr vajadzētu piedalīties šajā pasākumā. Tikko šis būs uzmundrinājums caur skumju noti, tikko Jānis Ētner publicēja datus par prognozi par apdzīvotību Latvijā. Jā. Viņu apdzīvotības prognoze ir tāda, ka Latvijā 2030. Gadā, tas ir pēc 15 gadiem, mēs katrs varam izrēķināt, cik mums ir gadi būs, mēs vēl dzīvi būsim, visi cerams. Jā. Būs tikai 1,6 miljonu cilvēku visā Latvijā. Prognozes par apdzīvotību laukos ir vēl dramatiskākas. Un tad ir jautājums par to, vai šie procesi vai šīs prognozes ir neizbēgamas, vai šie procesi ir tādi, ko mēs kā pilsoniskā sabiedrība varam gaidīt. Un varbūt kaut kas ir tāds, kas var veidot šo lūzumu punktu. Un ja mēs to varam izdarīt, kādam šim lūzumu punktam ir jābūt? Varbūt, ka mums ir nepieciešami jauni risinājumi un jaunas attīstības tendences un jauna attīstības signāli arī no mūsu politikas veidotā. Varbūt, ka mums ir jāsamierinās ar situāciju un jāgatavojās tam, un jādomā par tām lietām, kā dzīvot šādā sašaurināšanas veidā. Bet varbūt, ka mums ir jāgaida imigrācija. Jā. Un mūsu lauku teritorijas jāgatavoja jau citu valstu iedzīvotājiem, jo tā jau nebūs tukša. Es domāju, ka šī ir īstā vieta un īstā reize, kad atbraukt un šīs lietas izrunāt. Un šīs lietas izrunāt Un dot arī ziņu visai Eiropas un arī Eiropas politikai par to, kādu mēs redzam nākotnē. Par laukiem, par lauku attīstību.
un tiem cilvēkiem, kuriem neinteresē politika, šī būs arī īstā vieta, kur iegūt iedvesmu. Pilnīgi noteikti, jo tā ir pieredze no pirmā lauka kopienu parlamenta, jo lielākās un labākās atsauksmes bija par spēju iegūt pieredzi parlamentā, jaunas sadarbības partneres, draugus. Un tad, ja es ļoti ceru, ka šis pasākums būs tikpat labi izdevies, un tikpat labi izdevies kā pirmais parlaments, kas notika Preiļos, tad ir skaidrs, ka mūsu šis divu gadus sagatavošanas darbs parlamentam būs bijis vengojies. Jo pozitīvi, un tāpēc ir vērts veltīt šīs trīs dienas savai nākotnē. Ok, nu ko, tiekamies 3. 5. jūnijā, Līgatnē, vēl veiksmi. Paldies!